Dzień dobry. Labrīt! Chciałbym z panią Es porozmawiać gribētu o runāt ar jums czymś, par vienu no maniem studentiem. Mam Es wrażenie, jūtos że nie tā, do it końca kā es ar viņu netiktu galā ļoti labi. Oczywiście, Protams, zapraszam. nāciet Proszę iekšā. wejść. Niech mi pan Lūdzu, opowie coś pastāstiet man, kas noticis. Może zacznę od informacji, Sākšu że ar chodzi to, ka o viņa ir jauna nową studente. dziewczynkę. Zuzia Zuzija dołączyła do mojej pievienojās klasy manai gdzieś, klasei apmēram pirms 2 2 tygodnie nedēļām. temu. Pat Po tym pēc šī krótkim īsā czasie laika mogę es varu stwierdzić, że pateikt, to ka viņa ir bardzo ļoti mądra inteliģenta un i atjautīga wesoła meitene, dziewczynka, ale jej dziwne bet viņas zachowanie neparastā często uzvedība wywołuje bieži wiele rada spriedzi napięć w klasē. klasie. Jak dobrze Kā es atceros, pamiętam, mūsu jaunajam nasza studentam ir nowa piešķirts uczennica īpašs dostała izglītības atbalsts objęta autisma specjalnym diagnozes dēļ. kształceniem z uwagi na rozpoznany autyzm. Musimy pamiętać, że Mums jāatceras, ka autisms ir ļoti neviendabīgs stāvoklis. Autisma spektra traucējumi var izpausties 3 dažādos veidos - komunikācijas un runas grūtības, sociālās mijiedarbības problēmas un ierobežota uzvedība un relacji intereses. międzyludzkich oraz ograniczonych zachowań i zainteresowań. Z tego, co Kā es wiem, saprotu, w pana jūsu klasie klasē została tika piešķirts zatrudniona, pedagoga pani palīgs. do pomocy, więc pojawiły się Parādījās dwie 2 nowe jauni osoby. cilvēki. To duża zmiana. Tās ir lielas pārmaiņas. To prawda. Jā, tā ir taisnība. Nigdy do tej Nekad pory nie iepriekš pracowałem neesmu strādājis ar skolēniem ar autismu. Dokładnie Esmu zapoznałem się rūpīgi z iepazinies ar pytania o psiholoģisko un potrzebie pedagoģisko konsultāciju centra īpašo izglītības ziņojumu. pedagogicznej. Przeczytałem też kilka opracowań. Izlasīju arī vairākas publikācijas par autismu. Ja jestem świadomy tego, Es że apzinos, ka esam pielāgošanās periodā un mēs visi mācāmies sadarboties. Ale niestety Bet, dość często diemžēl pojawiają się rodas sytuacje, situācijas, z kas którymi man ir mam ļoti kłopot. sarežģītas. Szczerze mówiąc, niekiedy jestem wręcz Godīgi sakot, dažkārt przerażony. esmu pārbijusies. Dodatkowo Un citi skolēni sāk pozostali sūdzēties, uczniowie i jo viņi jūtas uczennice nedroši, zaczynają kad narzekać, Zuzija że uzvedas oni czują się dīvaini. bezpiecznie w momentach bardzo dziwnych zachowań Zuzi. Obawiam się, że bez naszej Baidos, ka bez mūsu iejaukšanās Zuzia viņas zostanie vienaudži varētu noraidīt uzticināta Zuziju. rówieśników. Rozumiem. Es saprotu. W Vēlos takim uzzināt razie vairāk par to, chciałabym kā się viņa dowiedzieć darbojas jak jaunajā najwięcej klasē. o tym, jak dziewczynka funkcjonuje w nowej klasie. W jakich sytuacjach Kādās zdarzają jej situācijās się viņai ir największe visvairāk trudności? grūtību? Kas tieši notiek Co dokładnie nodarbību dzieje się na laikā? lekcji? Na przykład Saskaņā ar viņas speciālās izglītības certifikātu viņai piemīt gaismas jutība, mruży oczy, pagriež galvu wraca prom no głową loga un do dažreiz pat sāk czasem raudāt, nawet kad saule ir płacze, pārāk jak mocno spoža. świeci słońce. Nigdy nie wiem, kiedy Es to nekad przestanie. nezinu, kad tas notiks. Nawet zacząłem sprawdzać Es pat prognozy sāku pogody. pārbaudīt laika prognozes. Próbowałem już Es wpisać mēģināju jej pārvietot łapkę z viņas galdu okna, prom no loga, ale bet ar to wydaje šķiet mi się, że nepietiek. to nie wystarcza. Rozumiem. Es saprotu. Nadwrażliwość Jutīga sensoryczna hipersensitivitāte ir jest izplatīta częstym cilvēkiem ar problemem autisma sensorycznym. spektra traucējumiem. I bardzo często ten problem sensoryczny Šiem indivīdiem var būt bardzo pārmērīga często vai nepietiekama występuje u jutība osób pret z vizuāliem zaburzeniami stimuliem, ze piemēram, spektrum spilgtām vai mirgojošām gaismām. Osoby te mogą doświadczać nadwrażliwości lub niedowrażliwości na pewne bodźce wzrokowe, takie jak jasne światła, migające światła lub wzory. Šie jutīgie faktori var izraisīt diskomfortu, dyskomfort, trauksmi vai pat sāpes. niepokój, a czasem nawet ból. Myślę, że może warto Varbūt būtu byłoby vērts logos uzstādīt zainstalować papildu žalūzijas vai varbūt runāt ar vecākiem par iespēju viņai valkāt beisbola cepuri vai saules brilles ar tonētām lēcām. umożliwili jej korzystanie z czapki z daszkiem albo korzystanie z okularów z przyciemnionymi szkłami. Tak. Jā, to- tā to izklausās dobry pēc pomysł. lieliskas idejas. Zastanawiam Es się, tikai jak to aizdomājos, wystarczy. vai ar to pietiks. Zuzia również Zuzija bardzo arī slikti reaguje na reaģē uz dźwięk. troksni. Kiedy Kad dzwoni skolas dzwonek, zvans nawet zvana, pierścienia viņa uszy, pārklāj a w ausis czasie un przerwy pārtraukuma wydaje się laikā viņa bardzo šķiet ļoti saspringta un stresaina. spięta i zestresowana. Niechętnie chce wychodzić na korytarz. Trokšņa podczas dēļ przerwy viņa właśnie nevēlas iet z uz uwagi na gaiteni. hałas. Czasem zdarza jej się krzyczeć i piszczeć. Dažreiz viņa kliedz. Wtedy czuję, że jestem Es šajos brīžos jūtos pilnīgi kompletnie bezpalīdzīgs. bezradny. Skaņas jutība ir raksturīga arī autismam. I często współwystępuje z autyzmem. A czy rozważał Vai esat pan na apsvērs przykład iespēju ļaut viņai izmantot umožliwienie troksni korzystania slāpējošas ze austiņas? słuchawek wyciszających? To mogłoby Tas pomóc w varētu palīdzēt sytuacjach trokšņienos hałaśliwych, laikos, piemēram, takich jak starpbrīžos. przerwy. Warto też Ir arī liederīgi informować viņu o iepriekš tym, brīdināt, kiedy kad tas būs skaļi. No, nie Neesmu par to domājis. Myślę, że Es nie par będzie to runāšu zbyt ar viņas vecākiem. Porozmawiam z rodzicami na ten temat.
Zauważyłem jednak, że Esmu arī pamanījis, ka największe lielākās problemy problēmas pojawiają rodas się viņas w saskarsmē ar relacjach citiem z bērniem. innymi dziećmi. Zuzia czasem Zuzija dažreiz ņem lietas dosłownie ļoti odbiera to, burtiski. co mówią jej rówieśnicy. Na przykład, kiedy ktoś żartuje, Piemēram, ona kad bierze kāds to joko, na viņa to poważnie, uztver co nopietni, często kas prowadzi bieži do noved pie nieporozumień. pārpratumiem. Mam wrażenie, że dzieci zaczynają się Man jej ir sajūta, obawiać, ka bo pārējie bērni nie sāk rozumieją baidīties no jej viņas, reakcji. jo viņi nesaprot viņas reakciju. Niestety, takie Jā, šīs situācijas var būt grūti ikvienam dla iesaistītajam. obu stron. Myślę, że Es domāju, ka mums būtu musimy jāapsver pomyśleć iespēja o rīkot izglītojošus pasākumus par daudzveidību un pieņemšanu, lai palīdzētu bērniem labāk izprast Zuziju. Tak właśnie, żeby dzieci lepiej rozumiały Zuzię. Ważne jest przy tym, abyśmy Ir svarīgi nevienu nemarķēt, unikāli bet gan veicināt a pozitīvus jednocześnie sadarbības modeļus. wprowadzili pozytywne wzorce współpracy. O, to mogłoby pomóc. Tas patiešām varētu palīdzēt. Co ja mógłbym zrobić Bet już ko es teraz, tagad varu żeby darīt, lai labāk risinātu šīs ikdienas lepiej radzić sobie situācijas? w tych codziennych sytuacjach? Na pewno Laba ideja ir ieviest paredzamu warto, dienas grafiku. Wprowadzić przewidywalny harmonogram dnia. Zuzija varētu gūt labumu no vizuāla grafika. Obrazkowego planu lekcji. Warto też informować Arī pēc iespējas ātrāk informējiet viņu par jebkādām izmaiņām. Časam nawet Pat sakot, ka zvans gatavojas zvanīt, var palīdzēt viņai sagatavoties un mazināt trauksmi. Runājot ar viņu, lietojiet skaidru un tiešu valodu, izvairieties no ironijas vai metaforām. Unikać ironii i metafor. A jeśli pan ich używa, Un, ja jūs tos to izmantojat, pamiętajcie, pārliecinieties, lai żeby izskaidrotu to dobrze labi. tłumaczyć. Aha, no tak. Jā, redzu. Czyli na przykład, Piemēram, jeśli ja es powiedział, saku, lai kaut kas būtu par rokai, mieć coś ja w jūs to małym uztverat palcu, burtiski, to tam nav faktycznie jēgas, jakby bet to tak tłumaczyć dosłownie, to kompletnie nie ma sensu, ale tieši Na tā. przykład. jeśli to wytłumaczymy już Bet ja jūs tak, to jak się pareizi powinno, izskaidrojat, rozumieć tas po prostu, nozīmē, nie? ka kāds kaut ko ļoti labi zina. No to oznacza, że umiemy coś bardzo dobrze. No właśnie. Pareizi. Dzieci Bērniem ze spektrā ir spektrum grūtības mają saprast kłopot, metaforas, bet ja mēs tās skaidri izskaidrojam, Ale viņi tās jeśli im się je mācās. dobrze wytłumaczy, to po prostu się ich uczą. Warto Ir vērts zachować paturēt czujność prātā w mūsu sposobie komunikāciju, komunikowania kad się, grupā ir jeśli kāds ar wśród nas jest autismu. osoba z autyzmem. Tak, no. Jā, tas ir loģiski. Myślę, że mógłbym też Es poprosić, domāju, żeby ka es varētu arī potwierdzenie, lūgt że viņu rozumie apstiprināt, ka viņa saprot norādījumus. polecenia. Czasami mam wrażenie, że Dažreiz man rodas docentowie sajūta, ka viņa nezina, co ma ko robić, darīt, un pēc tam a atkāpjas. potem się wycofuje. Tā ir ļoti laba stratēģija. To bardzo dobra Es arī strategia. aicinu jūs cieši sadarboties ar Zachęcam viņas pana do vecākiem. współpracy z rodzicami Zuzi. Mogą podzielić Viņi się var swoimi dalīties ar saviem obserwacjami, novērojumiem un wskazówkami. ierosinājumiem. Może warto Varētu było būt też, noderīgi konsultēties arī ar poprosić speciālās konsultację z izglītības nauczycielem, który skolotāju. prowadzi zajęcia z rewalidacji. To Viņi ir specjalista autisma w zakresie speciālisti. autyzmu. O, Ak jā, paldies par šiem ierosinājumiem. Es jau jūtu, kā lietas būs vieglāk, kad es veicu dažas izmaiņas. Wprowadzę te zmiany. W razie potrzeby Esmu šeit, ja jestem tev do kaut pana kas ir dyspozycji. vajadzīgs. Pamiętajmy, Atcerēsimies, Zuzia ma ogromny Zuzijai ir liels potencjał potenciāls, i un wspólnie kopā możemy mēs varam stworzyć radīt vidi, dzięki kas któremu ļauj viņai mogła się uzplaukt. rozwijać. Dziękuję. Paldies, es tiešām Bardzo novērtēju dziękuję, jūsu pani palīdzību. Dziękuję. Paldies arī jums. Dzień dobry, Labrīt, zapraszam. lūdzu, nāciet iekšā. Dzień dobry. Dzień dobry, pani Anno. Labrīt, Anna skundze. Proszę usiąść. Lūdzu, ieņemiet Zapraszam. vietu. Chciałem porozmawiać Es gribētu runāt o- par Zuziju. Jest nową uczennicą w naszej szkole, ale Viņa ir jauna mūsu skolā, bet diemžēl jau esmu pamanījusi dažas problēmas klasē, kuras mums ir jāapspriež potrzebujemy kopā. wspólnie omówić. Oczywiście. Protams, Co dokładnie się dzieje? kas īsti notiek? Zuzia Zuzija ir ļoti inteliģenta un bardzo jutīga mądra meitene. i wrażliwa dziewczynka. Z orzeczenia wiem, Saskaņā ar że jej viņas oraz speciālās inteligencja izglītības jest certifikātu zdecydowanie viņas IQ ir wyższa ievērojami niż augstāks dzieci nekā citiem klases bērniem. Jestem też po pierwszych Man jau ir konsultacjach bijusi z pirmā panią- konsultācija ar mūsu skolas psihologu, kurš man sniedza dažus padomus, un es gribētu ar jums runāt, jo jūs vislabāk pazīstat Zuziju. Chciałbym porozmawiać, ponieważ zna pani najlepiej Zuzię. I ja ją dopiero poznaję. Es viņu tikai Czy iepazīstu. mogłaby mi pani opowiedzieć, Vai jūs varētu man mazliet pastāstīt par viņu, kas viņu interesē, kas viņai patīk visvairāk un ko viņa nevar paciest? Mhm. Zuzia Zuzija sāka runāt vēlu. Jej pierwszą formą Viņas pirmais komunikacji veids, z kā nami był sazināties ar mums, bija raudāšana. Był to bardzo trudny Tas bija czas. ļoti grūts laiks, jo gan mans vīrs, gan es nesapratu, kāpēc viņa uzvedas tik atšķirīgi no citiem bērniem. Zupełnie inaczej niż inne dzieci. Mm,
Zuzia ma niezwykłą pamięć. Zuzijai ir neticama atmiņa, bieži pamanot lietas, kas mums šķiet nesvarīgas. Z naszego punktu widzenia wydają się nieistotne. Sama nauczyła się Viņa czytać. mācīja sevi lasīt, viņa atpazina burtus, pirms pat varēja pabarot Nauczyła sevi. się sama jeść. Interesuje się Viņu kosmosem, fascinē kosmos un viss, kas saistīts ar planētām un zvaigznēm. planetami i gwiazdami. Często prosi o znalezienie Viņa bieži lūdz mūs informacji atrast od informāciju kosmosu. par visumu. W okresie Pirmskolas vecumā viņa atkal un atkal zīmē planētas un saules sistēmu. Rozpoznaje też gwiazdozbiory. Viņa pat var atpazīt zvaigznājus. Ale mojej córce trudno jest Taču viņai ir poznać, grūti iesaistīties sarunā, bo viņa neseko próbuje runātājiem un zrozumieć, izvairās no acu unika kontakta. kontaktu wzrokowego. Przejawia też wiele Viņai ir arī daudzas zaburzeń maņu apstrādes grūtības, tāpēc viņa apmeklē maņu Dlatego integrācijas wchodzi terapiju, na terapię integracji sensorycznej. kas mums ir daudz palīdzējusi. Zuzia jest niesamowita. Zuzija ir Czasami pārsteidzoša. poprawia mnie, jeśli Reizēm zauważy viņa jakiś mani błąd. izlabo, kad pamana kļūdu. Niestety Diemžēl niektóre klasē ir sytuacje, situācijas, które kas viņai ir ļoti grūti. sprawiają jej Piemēram, trudność. viņa šķiet Na ārkārtīgi przykład satraukta światło par w gaismu wydaje się telpā. ją bardzo męczyć. Często odwraca się od Viņa okna, bieži pagriežas zasłania prom no oczy, loga vai aizsedz zaczyna acis. jęczeć. Viņa sāk žēloties un reiz pat rāpoja zem viņas galda un raudāja. Tak. Jā, Zuzija ir Zuzia ļoti ma jutīga pret gaismu. wrażliwość na światło. Pani, która Klases jest asistents man matką pastāstīja par Stasią, šo opowiadała mi incidentu. o tej sytuacji. W domu często korzystamy z Mājās mēs bieži izmantojam žalūzijas, pretējā gadījumā viņa ātri Na sajuks. zewnątrz Ārā viņa vienmēr nesā saules brilles. Myślę, że moglibyśmy coś Es nad tym domāju, ka zrobić. mēs varētu kaut ko darīt šajā sakarā. Mógłbym Es posadzić varētu ją viņu dalej. nosēdināt tālāk no loga vai Albo poprosić o pieprasīt, zamontowanie lai mūsu roles klasē na tej tiktu sali. uzstādīti žalūzijas. Proszę też, aby miała przy Es sobie arī okulary lūgtu, przeciwsłoneczne. lai viņai līdzi būtu saules brilles vai viegli tonētas brilles, lai viņa varētu Mogła labāk redzēt widzieć klasē. klasę. To świetny pomysł. Tā ir lieliska ideja. Może mogłaby Varbūt też viņa nosić varētu arī czapkę valkāt z beisbola daszkiem? cepuri. Tas dažreiz palīdz viņai šajās situācijās. Tak, tak. Zdecydowanie. Jā, To mogłoby noteikti, zadziałać. tas varētu darboties. Zauważyłem też, że Esmu arī Zuzia pamanījis, bardzo ka źle Zuzija reaguje ļoti na slikti głośne reaģē uz dźwięki, skaļām skaņām, zwłaszcza jo īpaši dzwonek skolas na zvanu vai lekcję troksni czy pārtraukumu hałas laikā. przerwę. Viņa bieži Często aizsedz zostaje ausis un uszy šķiet uzsvērta. I wydaje się zestresowana. Tak, Jā, Zuzija ir ma ļoti dużą jutīga pret wrażliwość skaņām. na dźwięki. Jak była młodsza, Kad viņa bija jaunāka, to tas bija vēl zdecydowanie mocno intensīvāk. nasilone. Nie mogliśmy wejść Mēs do nevarējām centrum doties uz handlowego iepirkšanās ze centriem względu visu na trokšņu dēļ, dużą kas nāk no ilość katra dźwięków virziena. dochodzącą z każdej strony. Nawet w kościele grając Pat ērģeļu mūzika baznīcā viņu biedēja. W domu czasem korzysta Mājās viņa dažreiz izmanto trokšņu slāpējošas austiņas, it īpaši, ja vide kļūst skaļs. Terapeutka Zuzi Viņas poradziła nam terapeiti kilka ieteica mums tās słuchawki iegādāties, un i tās ir myślę, że bijušas świetnie patiešām się noderīgas. sprawdzają. A Vai czy viņa varētu atvest mogłaby šīs austiņas przynosić uz takie skolu? słuchawki do szkoły? Mēs varētu noorganizēt, lai viņa tos valkā grūtos laikos, piemēram, brīvstundas laikā vai tad, kad mēs zinām, ka tas kļūs skaļš. Spodziewamy się, że będzie głośno. Myślę, że to bardzo dobry pomysł. Manuprāt, tā ir ļoti laba Czasem ideja. wystarczy ją ostrzec, że Dažreiz będzie tikai głośno, brīdinot viņu, ka būs wtedy skaļi, mogłaby założyć palīdz. słuchawki, Viņa varēja iepriekš byłoby uzvilkt zdecydowanie austiņas un lepiej. justies daudz Ona drošāk. czuje się bezpiecznie, Tādā veidā mēs varam bezpiecznie. izvairīties no sarežģītas situācijas. Jest jeszcze Ir vēl viens jedna jautājums, sprawa, kas która saistīts ar dotyczy viņas miedarbību ar relacji z vienaudžiem. Pani, która jest zatrudniona Klases do asistentei, pomocy kura dara visu iespējamo, lai palīdzētu, nav iepriekšējas pieredzes darbā ar skolēniem ar autismu un bieži jūtas bezpalīdzīgi. ale często jest bezradna. Zuzia bardzo dosłownie odbiera to, co dzieci mówią. Zuzija visu uztver Kiedy burtiski. žartują, ona bierze Piemēram, to kad serio, citi bērni joko, prowadzi viņa do uztver to nopietni, kas noved pie pārpratumiem. Mam Man wrażenie, šķiet, że ka dzieci bērni no viņas trochę mazliet jej baidās, obawiają, jo viņi do pilnībā końca neizprot nie viņas znają. uzvedību. Tak. To coś, nad czym pracujemy Jā, w pie tā domu, mēs strādājam mājās, ale bet es zinu, ka dzieciom grupas jest vidē tas to ir grūtāk. trudniejsze. Tak. Pani psycholog Mūsu zasugerowała psihologs wprowadzić ieteica klasy organizēt integracyjne, integrācijas pasākumus, które lai pomogłyby palīdzētu dzieciom bērniem lepiej labāk zrozumieć izprast daudzveidību. różnorodność. Es tieši Nie neminēšu mówiłbym Zuziju, wprost o Zuzi. No chyba, że ja vien jūs ar to neesat apmierināti. To bardzo dobry Tā ir pomysł. lieliska Myślę, ideja. że Zuzia Es sama domāju, ka może Zuzija varētu pat wyjaśnić izskaidrot dzieciom citiem swoje bērniem, dziecięce kas viņai denerwuje. visvairāk traucē, ja Oczywiście, viņa, jeśli protams, tego by vēlas. chciała. świetnie. Brīnišķīgi. Świetnie, jestem bardzo Es ļoti wdzięczny za novērtēju tą jūsu otwartość. atvērtību. No to w takim razie zacznijmy. Tāpēc sāksim ar dažām vidas izmaiņām, žalūzijām, austiņām, integrācijas pasākumiem klasē. Ja pamanīšu ko citu, informēšu jūs. Dziękuję
bardzo Liels za paldies par wsparcie. jūsu atbalstu. Myślę, że Zuzia dzięki Es domāju, ka temu šī iemesla dēļ Zuzija klasē jutīsies Jestem daudz pewny, że ērtāk. wspólnie Esmu pārliecināts, ka mēs varēsim uzlabot viņas komfortu un relāciju attiecības grupā. ar grupu kopā. Dziękuję bardzo. Liels Do paldies! widzenia. Do widzenia. Visu Bardzo labu. dziękuję za spotkanie. Visu labu un paldies par ierašanos! Dzień dobry. Labrīt! Dzień dobry. Labrīt! Prieks Witam tevi redzēt! serdecznie. Co u Zuzi? Kā sokas Jak Zuzijai? sobie radzi? Czy udało się Vai esat wprowadzić spējuši īstenot jakieś mūsu zmiany, apspriestās o których izmaiņas? rozmawialiśmy? O, Ak jā, daudz kas ir Wiele noticis. się podziało. Zachowanie mojej Viņas uzvedība joprojām var būt nadal sarežģīta, bywa bet tagad niełatwe, noteikti ir ale mazāk sarežģītu zdecydowanie epizodu. rzadziej występują te zachowania trudne. Ale od początku Ļaujiet man sākt no sākuma. zostały zamontowane rolety. Klasē ir uzstādīta žalūzijas, kas patiešām ir uzlabojušas komfortu saulainās dienās. Myślę, że Es domāju, ka tas ir bijis noderīgs ne tikai Zuzijai, bet arī visiem klases dalībniekiem. Na spacery. Viņai ir vāciņš ar vizieri un saules brillēm pastaigās. Es viņu vienmēr informēju arī par to, kur mēs dodamies. Bardzo Man się ir cieszę. patiesa prieks to dzirdēt. Dziewczynka przynosi Viņa ņem słuchawki līdzi troksni wyciszające slāpējošas i austiņas un dažreiz korzysta, tās izmanto. co spowodowało, że Tas ir zdecydowanie ievērojami mniej samazinājis jest tych satraucošu sytuacji situāciju komfortowych skaitu. dla Viņa daudz niej i retāk dla kliedz. wszystkich, ponieważ rzadziej krzyczy i piszczy. I w sytuacjach trudnych, Smagos brīžos, kad viņa ir ļoti apbēdināta, viņa piekrīt pamest klasi, lai dotos nelielā pastaigā ar palīgu. Wtedy się Tas wycisza. palīdz viņai nomierināties, un viņa atgriežas vairāk atvieglota. Zdarza się tak nie Tas tylko ir ne w tikai momentach tad, kad hałasu, lietas ale kļūst też skaļas, wtedy, bet arī tad, kad kaut jest kas jakaś neiet tā, kā viņa sytuacja, vēlas. która nie jest po jej myśli. Zuzia jest bardzo Zuzija ir uparta. ļoti spītīga, bet mēs pakāpeniski mācāmies strādāt ar viņu. Przekonać. Czuję, że jestem Man coraz šķiet, ka es bardziej šajā ziņā kļūstu skuteczny efektīvāk. w tym zakresie. To bardzo Tās ir dobre patiešām nowiny. labas ziņas. W tym tygodniu Es odbyły dzirdēju, ka się integrācijas zajęcia pasākumi notika integracyjne. šonadēļ. Pani Skolas pedagog konsultants man mówiła, że dzieci pastāstīja, ka chętnie bērni vēlas współpracowały. piedalīties. Tak. To Jā, były jā, bardzo pilnīgi fajne noteikti. zajęcia. Na pewno je powtórzymy. Tā bija lieliska Była taka sesija. zabawa, Mēs noteikti to darīsim dzieci vēlreiz. mówiły, co im Bija się viena podoba, aktivitāte, a co kurā im bērni denerwuje dalījās ar to, kas viņiem Zuzia patika też un się nepatika wypowiadała. par skolu. Stwierdziła, że podoba jej Zuzija się arī runāja. wszystko, Viņa teica, ka viņai patīk viss, hałasu izņemot na troksni przerwie pārtraukumu laikā un dīvaino smaržu no kafejnīcas. Inne Citi dzieci bērni wspominały, minēja, że ka viņiem ir grūti, ja jak kāds ktoś kliedz. piszczy i krzyczy. Mam wrażenie, że to Es domāju, ka bardzo tas bija ważny ļoti svarīgs krok solis ceļā uz w savstarpēju czasie. sapratni klasē. To dobrze słyszeć, że Priecājos zmiany dzirdēt, przynoszą ka poprawę. pārmaiņas rada pārmaiņas. Dodatkowo z tego, co Pan mówi, Zuzia oprócz Turklāt, spriežot pēc jūsu wrażliwości teiktā, wzrokowej, šķiet, ka Zuzija ir ne tikai jutīga pret gaismu un skaņu, bet arī ļoti jutīga pret smaržām. Dlatego nie zawsze chce Tas var korzystać ze izskaidrot, stołówki. kāpēc viņa nevienmēr vēlas izmantot Nie kafejnīcu. zawsze zjada posiłki. Tā ir taisnība. Pomocne Viņa okazało nevienmēr się ēd zaproponowanie maltītes. jej nałożenia na talerz Tas, kas tylko palīdzēja, tego, bija co ļaut viņai mogła likt zjeść. tikai to, kas viņai patīk uz viņas Nie lubi šķīvja. sosów. Viņai nepatīk Jak mērces mieszają vai się jauktas mīklu. sastāvdaļas. Pracujemy nad Mēs sadarbojamies ar viņas vecākiem, lai rastu labus risinājumus. Tas ir ļoti noderīgi, ja vecāki vēlas sadarboties. Wiem, że Es odbyło dzirdēju, się ka jums bija spotkanie tikšanās ar z viņiem. Tak, to prawda. Jā, es runāju ar viņas Rozmawiałem māti. z mamą dziewczynki. Dużo się o niej dowiedziałem. Es daudz uzzināju par Fascynuje się Zuziju. kosmosem, Viņu poznaje fascinē gwiazdodzbiory. kosmos, un viņa var identificēt Muszę przyznać, że zvaigznājus. jestem bardzo Man pozytywnie jāsaka, ka biju ļoti pozitīvi pārsteigts. Wiele zmian udało Jums ir się izdevies wdrożyć. ieviest daudzas izmaiņas. A teraz czekamy na nasze szkolenia. Tagad mēs ar które nepacietību się gaidām odbędzie w mūsu gaidāmo apmācību visiem skolas mācībspēkiem. To będzie bardzo Tas pomocne. būs ļoti noderīgs seminārs. Mam nadzieję, że Es ceru, ka es wiele saņemšu daudz no tā. Mēs Wspólnie visi gūsim labumu no tā kopā. Wspólnie. Kopā. Bardzo pani dziękuję. Liels paldies! Ja również Paldies dziękuję. arī Do jums. widzenia. Do widzenia. Visu labu!